Esmu no Ogres valsts tehnikuma. Vadu dizaina, pārtikas ražotāju, turisma un viesmīlības nodaļu. Mūsu skolā mācās 1400 audzēkņi un apgūst ļoti dažādas profesijas. Ogres valsts tehnikumā tiek īstenotas Latvijas tautsaimniecībā prioritārās profesionālās izglītības programmas, piedāvājot iegūt profesionālo vidējo izglītību un profesionālo kvalifikāciju pamatskolas un vidusskolas absolventiem, kā arī profesionālo kvalifikāciju mūžizglītības programmās un ārpus formālās izglītības sistēmas apgūtās profesionālās kompetences novērtēšanas ceļā. Mežsaimniecība, mežsaimniecības tehniķis, meža mašīnu operators, meža mašīnu mehāniķis, kokapstrādes tehnoloģijas un izstrādājumu izgatavošana, būvizstrādājumu galdnieks, mēbeļu galdnieks, būvniecība namdaris, elektronika un datorsistēmas, elektronikas tehniķis, datorsistēmu tehniķis, pārtikas ražošanas tehnoloģijas un izstrādājumu izgatavošana, maizes un miltu konditorijas izstrādājumu speciālists konditors, turisma un atpūtas organizācija, turisma pakalpojumu komercdarbinieks, reklāmas pakalpojumu komercdarbinieks, viesmīlības pakalpojumu speciālists, tekstīliju ražošanas tehnoloģijas un izstrādājumu izgatavošana, šuvējs, šūšanas iekārtu operators, drēbnieks, apģērbu modelētājs, mākslas, radošās industrijas, interjera noformētājs, vizuālās reklāmas noformētājs, multimediju dizaina speciālists, koka māksliniecisko izstrādājumu izgatavotājs, administratīvais darbs, grāmatvedis, klientu apkalpošanas speciālists. Ogres valsts tehnikums atrodas pārmaiņu procesā, veidojoties par modernu, mūsdienu tehnoloģiskajām prasībām atbilstošu profesionālās izglītības iestādi. Šodien mūsu audzēknis Renāte un Ilze pasākuma Rīga Fūla ietvaros piedalās konkursā par latviskas siera kūkas veidošanu un dekorēšanu. Konkurss ir gandrīz finišējis. Meitenes ir sadekorējušas savu skaisto kūku, izveidojušas latvisku garšu šai kūkai un vizuālo izskatu, to dekorējot ar smilcērkšķu zariņu. Konkursā Siera kūka 2012 pirmo vietu ieguva Ogres valsts tehnikuma audzēkne Renāte Radionova. Viņai palīdzēja kursa biedrene Vija Koreškova. Mūsu gatavotā siera kūka iepriecinās izsmalcinātāko gardēdi. Mūsu kūka rīst kārums, jo gardāk karamela papildina izcilo puratašu sieru, veidojot saskanīgu kontrastu ar skābeno smilcērkšķi un rūkteno brūkleni. Mūsu nodaļā noteikti iemācās gan cept maizītes, buciņas, kūciņas, tortes skaistas. Ja tev garšo konditorijas izstrādājumu un ja tev patīk viņus gatavot, nāc uz Ogres valsts tehnikumu, mēs tev iemācīsim.